LV par savējiem. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir sagatavojusi jaunu atbalsta programmu, kas piedāvā Eiropas Savienības fondu finansējumu apkuras iekārtu nomaiņai uz modernām un vidē nekaitīgām apkuras iekārtām ar bezemisiju tehnoloģijām, kā arī pieslēgumu izveidē centralizētajām siltumapgādes sistēmām. Finansējumu saņēmēji varēs būt mājokļu īpašnieki, dzīvokļu un dzīvojamo māju īpašnieki, viendzīvokļu, divdzīvokļu vai mazo daudzdzīvokļu ēku īpašnieki visās Latvijas pilsētās. Apņēmās atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu viss skatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. Komanda Rubenē! Esiet sveicināti, floorball draugi! Latvijas Igaunijas floorball līga pēc vienas nedēļas pārtraukuma ar spēlēm Latvijā ir atgriezušās atkal mūsu valstī un pirms svētku dienā Kocēna Rubena un Lielvārda Fetpaipa aizvadīs savstarpējo spēli, kurai jau bija jānotiek pagājušajā mēnesī, bet tad Kocēna Rubena bija vairāk spēlētāji saslimuši, tādēļ maču tika pārcelts uz vēlāku laiku un spēle ir pārcelta tieši uz šodienu un tātad šodien abas komandas tiksies savā starpā. Pagājušajā nedēļā Rubena aizvadīja divas spēles izbraukumā, abās tika galā ar mūsu ziemeļu kaimiņiem vēl Lielvārda savukārt viesojās tepat netālu no Kocēniem Valmierā un tika galā ar floorball klubu Valmiera BetSafe, bet šodien abas komandas cīnīsies savā starpā. Komanda, kas uzvar šovakar, vismaz uz kādu laiku kļūs par šī čempionāta līderu vienību. Spēle kopā ar jums vērošu es Dāvis Dedumets. Pirms mirkļa redzējām spēles soģus, maču apkalpos tiesneši pāris Ilmārs Podnieks un Eriks Bauers. Gaidam interesantu aizraujošu spēli un gaidam arī interesantas lietas saistībā ar komandu sastāviem. Pirmām kārtām jau Lielvārda Fetpaipa komandai. Tas vairāk attiecās, bet savas korekcijas ir ieviesis arī Ivars Jēkabsons.
un Kocēnu Rubenu. Tad pašlaik abām komandām turnīra tabulā pa 7 izcīnītiem punktiem. Līdervienība tabulā pašlaik ir Cēšu Lekrings, viņiem 9 punkti, bet 5 spēlēs. Tā kā, ja Lielvārda vai Rubenu uzvar pamatlaikā, tad viņi kļūst par vienīgajiem līderiem. Ja uzvar papildlaikā vai pēcspēles metiensvērijā, tad viņi nostājās blakus Cēšu komandai, bet skaidrs, ka gan Rubenai, gan Lielvārdai būs labāk guto zaudēto vārtu bilanci, un tas viņus izvirzīs turnīra tabulas galva galī. Un tūdaļ arī tiksim iepazīstināti ar komandu sākuma sastāviem. Lielvārdu pretpaipu komandai vietu vārtos ieņems Lauris Kārkliņš, numuru 69. Pirmajā maiņā aizsardzībā Kārlis Degins ar 87. Numuru un ar 17. Gustavs Rudzīts. Uzbrukumā Rudis Žukels, numuru 4. Armats Savins, numuru 21. Un Oskars Tutāns ar 33. Numuru. Par pārējiem virtnējumiem cīņas gaidā, bet mainiekiem vietu vārtos ieņems šodien Roberts Trepš, numurs 69, lai gan Igaunijā abas spēles kā uzvarētājs pabeidz jaunais Lauris Knoks. Aizsardzībā pirmajā maiņā Juris Zilberts ar 94. Un ar 17. Numuru Kārlis Bitmanis. Uzbrukumā nedaudz jau ir izmaiņas, proti Ingaram Matisonam ar 13. Un Matīsam Cēlumam ar 43. Numuru. Šodien palīdzēs Dāvis Zemelis, kādēļ par to arī cīņas gaitā. Ir Jēkabs Keišs, komandas kapteins ir komandas pieteikumā, bet šodien viņš spēli aizvadīs trešajā virknējumā. Vēl pēdējās sekundes un cīņa tūdaļa varēs arī sākties. Varbūt arī ātri par pārējiem virknējumiem mainiekiem. Otrajā maiņā aizsardzībā ar 4. Toms Petersons un ar 55. Gustavs Siliņš. Uzbrukumā Ārtis Matīs Fogels, numuru 40. Ar 51. Kārlis Dūmiņš, te jau pirmais metiens Dāvis Zemeņa izpildījumā. Un vēl otrajā maiņā Māris Parts, viņam numuru 31. Un visbeidzot trešajā maiņā Andris Jēkabsons ar 8. Numuru un ar 38. Numuru šī turnīra debitants Haralds Apšs. Viņam pirmā spēle un uzbrukumā Roberts Ploriņš, numur 41, Ritvars Bērziņš ar 3. Un komandas kapteins Jēkabs Keišs, 58. Numurs šodien trešajā maiņā. Jautāju Juram Jēkabsam, kādēļ tā? Tādēļ, ka Jēkabam Keišam ir diskvalifikācija no nākamās spēles LV Floorball līgā. Un tādēļ šī spēle, zināmā mērā, tiek izmantot arī kā tāds treniņš kaujas apstākļos, lai iespēlētu Dāvis Zēmeli pirmajā maiņā, jo Jēkabs nevarēs spēlēt Bauskā, un tādēļ šajā spēlē vismaz tās ievadā Jēkabu Keišu reķinās mazāk, viņš spēlēs trešajā maiņā. Tas par laukuma saimniekiem viesiem. Otrajā maiņā aizsardzībā Kārlis Stukāns, numur 23, Rals Fritsons ar 30. Numuru. Uzbrukumā Dīdzis Neme, numur 5, Markus Nazārovs ar numuru 14. Un protokolā gan rakstīts ir ar 62. Numuru, bet es skatos, ka vismaz šajā spēlē ar 90. Numuru ar Klāva Kaspar formu stēpu laukumā devies Matīs Pēters Polis, savulaik Latvijas U19 izlases dalībnieks, kurš gan ilgāku laiku jau nav spēlējis Latvijas čempionātu apritē. Pēdējā sezona viņam bijusi 2017-18. Gada sezona ar Lielvārdu pretpaipu komandu, bet esot jau pirms šīs sezonas notikuši sarunas, ka varētu atgriezties, bet sākumā neesot bijis pārliecināts, ka pēc 6 gadu pārtraukumu viņš ir gatavs virslīgai. Tāpēc Matīs Pēters Polis sākotnēji pievienojās otrās līgas komandai. Aizkrauklu Koknesa, kurā aizdīs 6 spēles, gūs 17 punktus. Kā es teicu, Kaspars Kreimans, redzot, ka Rūdis Žukels atgriezās sastāvā. Tad Matīs arī bija gatavs pamēģināt. Treniņos nav bijis nemaz tik slikti. Un šodien tātad Matīs Pēters Polis atgriežās virslīgā.
Nu, un visbeidzot, trešajā maiņā aizsardzībā Jānis Jāzaps Grizāns ar 4. Numuru. Viņam palīdzēs vai Štukāns vai Degins, tātad kāds no pirmo divu pāro aizsargiem. Un uzbrukumā Toms Emils Jēkabsons ar 35. Numuru, ar 8. Andrijs Pavlovs un ar 53. Numuru Renārs Hugo Bļas. Tātad komandu virknējuma spēles sākumā. Geišs tātad trešajā maiņā, bet Jēkabs gatavs doties uzbrukumā cīnīties par saviem kārtējiem punktiem. Vēl bija floorball līgā viņam fantastiska sērija ar rezultatīvām piespēlēm. Šajā Latvijas-Igaunijas līgā varbūt nav tik ļoti rezultatīvs, bet tāpat tās 7 punktus četrās cīņās ir iekrājis Rubens komandas kapteins. Ekrā nostiprināja vārdsargs. Lauris Kārkliņš, kurš šodien sargā viešu komandas cietoksni. Pirmās 3 minūtes aizritējušas par iepriekšējām spēlēm. Tātad, kā teica Rubenai, 2 uzvaras Igaunijā, gan pret Jogevu, gan pret Tallinas Spartu. Nu, pats tā ne sevišķi rūpīgi, bet pasakoja spēlēm līdz. Istijās, un to arī atzina Ivars Jēkšanas, ka varbūt ne visi spēlētāji bija pilnībā koncentrējušies šīm spēlēm, bet nu, pats galvenais esot bijis, ka aizbraukt paņemt 6 punktus, nevis demonstrēt pārliecinošu spēli. Tas arī ir izdevies, tā kā galvenais uzdevums ir izpildīts. Un Rubens treners teica, ka bijis interesanti spēlēt ar abām Igaunijas komandām 2 dienas. Varbūt nav tās pašas meistarīgākās komandas, bet spēlē nu, pavisam savādāk gan attiecībā Jogevu pret Tallinas Spartu, gan arī abas šīs Igaunijas komandas. Salīdzinot ar jebkuru LV Floorball līgas komandu. Jogevai varbūt nav tik spēcīgs uzbrukums, bet komanda aktīvi darbojusies aizsardzībā un gaidīja šīs kļūdas, lai aizskatu pretuzbrukumā un iemestu. Un tepratim Tallinas Spartai aizsardzība ir krietni vājāka, bet ir daudz bīstamāks uzbrukums. Beigās 6 punkti tika izcīnīt. Nu, kā teica, Lielvārds tikmēr izcīnīja 5-2 uzvaru arī izbraukumā, bet netika tālā. Valmierā apspēlēt vietējo Valmieras komandu ar sekmīgu spēli aizsardzībā. Labi darbojoties aizsardzībā pirmām kārtām, ievērojot kārtīgu spēles disciplīnu un pieteikam komfortablu uzvaru. Treners arī apmierināts ar to spēli. Nu, vienlaiks jāatzīst, ka Lielvārda Valmierai ir ļoti nērts pretinieks. Nu, paturpinot gan par to, tad jāsaka, ka savukārt Rubena ir Lielvārdai diezgan nērts pretinieks. Tā kā redzēs, vai šodien Lielvārdai izdosies pierādīt pretē. Jo Latvijas-Igaunijas līgā šodien šī ir vienīgā spēle. Rītdien Latvijas dzimšanas dienā savā starpā Igaunijā tiksies abas Igauņu komandas. Bet viena spēle vēl norisinās, kurai mums tāpat tās būs jāpasako līdz. Proti, viens mačs tiek aizdīts arī LV Floorball līgā, turklāt ar diezgan augstām likmēm. Ķekava, kas pašlaik ieņem 9. vietu, savās mājās uzņem 7. vietā esošo floorball klubu Sāci. Tur arī spēle nesen kā sākusies, pagaidām 0-0, bet pirms mirkļa redzējām, ka Lielvārda bija tuvu savam pirmajam vārdu gūmam šovakar, bet vārtu konstrukcijas stājas ceļā un bumbiņu vārtos nenonāk. 5 minūtes aizritējuši, mums joprojām bez vārtu nešķirts uz rezultātu tablo. Atkārtumā redzam šo epizodu. Kārlis Štukāns labi izlaužās piespēlē Markusam Nazarovam, bet Markus nedaudz neprecīzi un bumbiņu trāpa vārtu stabu. Netiek pie saviem pirmajiem punktiem Markus šajā turnīrā. Bērziņš, Keišs, Apšs. Mēģina augstu iet virsū, kad jaunais Apšs tiek pie bumiņas. Nu, varbūt teikt, pat pārāk jauns 2006. gada, 17 gada spēlētājiem, bet debitants šāda turnīra. Ja mēs apstāmies turnīra rezultatīvākos spēlētājs, tad līderis ar 17 punktiem pārliecinošs līderis ir Tanels Kasenurms no Tallinas Spartas. Viņš arī labākais vārtu guvējs, labākais piespēlētājs, līdz ar to arī pārliecinošs labākais punktu guvējs. 6 punktus no viņa atpaliek Ingars Matisons, kurš
šodien noteikti lūkos papildināt savu punktu bagāžu. Viņam 7 vārti, 4 piespēles. Ja piespēles zinā, viņš tālu atliek no Kasenurma, tad vārtu guvēju ziņā labākā bombardiera titulu cīņā. Ingars tikai pa vienu precīzu metienu atpaliek no Igauņa. Viņa notvarāk Igauņam jau 5 spēles aiz muguras. Ingaram šī ir tikai 5. Spēle, tad ir liela varbūtība, ka Matisons varētu tikt garām. Kasenurmam nu vienlāc ar Kasenurmu, ar Matisonu gūto vārdu skaits ir vēl vienam Igaunim, Kenam Pānam, kuram ir 10 punkti. Starp 10 rezultatīvākajiem atrodams arī Matīs Celms, kurš pašlāk ir 8. Viņam 3 vārti un 5 piespēles. 9. Ir Dāvis Zemels, 1+7. Tā kā šodienas visi pirmās maiņas 3 uzbrucēji ir starp 10 labākajiem punktu guvējiem. Nu, un labāko desmitnieku noslēdz rezultatīvākais lielvārds. Florbolists Armands Savins, viņam 4 spēlēs 5 vārti un 2 piespēles. Nākamais rezultatīvākais no lielvārdus ir Rūdis Žukels. Viņš uzreiz aiz top 20, bet Rūdis piedalījās tikai 2 spēlēs, kurās gūs 4 vārtus. 3 no tiem iemet iepriekšējā spēlē pret Valmieras komandu. Tikmēr pavisam nedaudz Zemels neaizsniedzis līdz bumbiņai pēc Celma piespēles. Un būs noraidījums Armandam Savinam par pārkāpumu pret Dāvi Zemeli. Armands savu pretinieku pāri laukumu apmalē. Aizturētais sots Roberts Strepšs jau ir atstājis vārtus. Un Rubens spēlēs 6 tā pret 5. Veikt arī sastāv daļai nomaiņa. Māris Parts nācis laukumā, tāpēc arī Jēkabs Keiš ir nācis laukumā uz aizturēto sodu. Protams, viens no galvenajiem spēles diriģentiem Kocēnu komandai. Raudzīsim arī klasiskajā vairākumā spēlēs Jēkabs Keiš, kad būs formāts 5-4. Vai tomēr arī šādu formātu Ivars Jēkabsons iespēlēs jau bez savu kapteiņu. Domājot par nākamo Elite Football līgas maču, kur, kā teica, Jēkabs nevarēs spēlēt diskvalifikācijas dēļ. Nu, Jēkabs devās izšķirt sakars uz šos prātus. Iepriekšējā Elite Football līgas spēlējās starp Rubeni un Lekringu. Un viņš izgāja no rezervistu soliņu šķirt. Viņš jākā kapteins, bet, kā zināms, ja sākās kādu kašķi, tad nevar doties. Šajās dīciņās tā automātiski ir diskvalifikācija. Laukuma apmalē pārkā pāri arī vairāki Lekriņu spēlētāji, vēl vairāk arī Rubens spēlētāji, bet tie nedevās iesaistīties šajā ķīviņā. Keiši kā kapteins gribēs izšķirt, bet tas ir kurā gadījumā ir spēles sots un viens spēles diskvalifikācija. Nu, par šo pašu dīciņu 3 spēles diskvalifikāciju. Kuram Jurševskim cēs Lekriņu, kas bija ļoti rezultīvs. Lekriņu spēlējas Igaunijā, bet Elite Football līgā uz ilgāku laiku viņš paliks skatītājos. Tikmēr Rubenai minūte 20 vēl skaitliskais vairākums. Pagaidām nav izdevies spēlēt līdz tiešām bīstamam metienam. Matisons, Zemels. Lēna asā spēle, nu pietrūkst Jēkab Keiša, pagaidām netiek viņš laist laukumā uz skaitlisko vairākumu. Cēms Matisonam, neprecīzi piespēle, Ingars nevar uzreiz izdarīt metienu. Vēl gan pieteikam daudz laika skaitliskajā vairākumā. Zemeļa metiens tiek bloķēts. Dāvs ir rezultīvs, bet Dāvs arī nedod daudz pienesumu ar vārtu gūmiem. Vairāk dala piespēles, arī tagad piespēle uz Ingaru Matisonu, bet Ingaram metiens pagālam neprecīs. Un tā vēl Kasenurma iespēja to vēl Rubeniešu 13. Numurs nespēja atkārtot. Pusminūti nesaprotās mainieki, bet domin pie Roberta Krepša jau tiek veikt sastāvu nomaiņa. Otrais vairāk un piecinieks nāka laukumā. Dāvs tādēļ gan pat aizkavējās, un viņš ir kaut kad jau nostājās vai pozīcijās, tad vairs tikai 10 sekundes. Un
nekas nesanāk šim pieciniekam vairākumā. Un Armands Saviņš ir atpakaļ laukumā. Komandas spēlē vienādos sastāvos 5-5. Un Saviņš jau dodas pret uzbrukumā, bet netiek garām viņš ir Bītmanim. Potenciāli bīstamais uzbrukums tiek palaists garām. Siliņš labi piespēlē sev pret botu, tādēļ apspēlējot Tutānu. Tas arī pārspēlējis savu nomaiņu, bet tagad dodās uz rezervistu soliņu. Bērziņa metiens pēc rikuša, tad nemaz netik viegli, kā viņam izdodas tikt galā ar šo raidījumu. Tikmēr Elvi Florbolīgā ir jau atklāts rezultāts. Maču 10. Minūtē Markus Januševskis, kurš iepriekš bija nopelnījis 2 minūšu noraidījumu, ir atzīmējis ar vārtu gumu un Ķekava ir izvirzījusies vadībā pret Florbola klubu sāc. Mums gan joprojām 0-0 brīdī, kad Rīt jau cīnas 11. Minūte. Nu, šodienas pieteikumā ir arī Lielvārds komandas kapteins Juris Sandis Jēgers, kurš diezgan aktīvi iesildījās pirms spēles. Un, kā atzina treneris Kaspars Kreimans, ļoti iespējams, ka trešajā periodā Jēgers tiks arī pie spēles laika, lai pārbaudītu viņa varēšanu, viņa gatavību. Jo Lielvārdai nākamā spēle ļoti svarīga spēle pret Talsiem, pret vienu no turnīra tabulas vadošajām komandām. Būtu ļoti svarīgi, ja Juris Sandis Jēgers būtu gatavs tajā cīņā palīdzēt komandai. Nu, šodien nav kopā ar komandu Sandis Mihailovs, kas nav Niks Blumfelds. Tāpat tās joprojām ar savainojumiem mokās Maris Giņko, kurš ir kopā ar komandu, bet šodien pilnīgi noteikti nespēlēs. Nu, tā kā ja tagad atgriezies, labi atgriezies Žukels, ja arī Polis būs lietas koks, tad jau sastāvs tiešām veidojas ļoti nopietnas Lielvārdai. Un labiem jaunajiem spēlētājiem būs ļoti grūti cīnīties par spēles laiku. Atbildīgākajās spēlēs Latvijas Igaunijas līgā jātiek dot iespēju jaunajiem pa laikam, jo kāds no pieredzēšaniem šādu vai tādu iemeslu dēļ nav kopā ar komandu konkrētajā mačā. Bet tuvojoties izslēgšanas spēlēm, ja šāds sastāvs tiek savākts optimālais sastāvs, tad pat vienam otram pieredzēšam čalim varētu nākties palikt ārpus borta. Nu, protams, netiek izslēgta iespēja, ka tuvojoties izslēgšanas spēlēm parādīsies arī mūžam labais Aivis Kusiņš, kurš nāleži uz izslēgšanas spēlēm atgriežās un uzreiz piesaka sevi kā līderi, bet viens no līderiem Armands Saniņš no tūlas distances tomēr nepārspēja Robertu Trepšu. Rezultāts joprojām neizšķirts 0-0, neizšķirts arī Elvi Florbola līgas spēlē, jo Ādažu komandas līderis Alvis Dāle gūs vārtus Ķekavā, panākot 1-1, nu Alvis Dāle arī jau lēnām pieteicies uz Elvi Florbola līgas rezultatīvākā spēlētāja goda. Sezonas ievadā fantastisku rezultatīvu demonstrēja no Somijas dzimtenē atgriežušies Rolands Kovaļevskis, kurš gan pēdējās spēlēs ir nedaudz pieklus. Samazinājis savus atgriezienus, un tad Alvis Dāle turpina būt stabili rezultatīvs. Šovakar var pārņemt līderu Krekliņu cīņā par Bolīgas rezultātu spēlētāju godu. Pārts tīri, apbruņojas Didzinēmi pēc tiesnešu uzskatiem un dodas uzbrukumā Kocēnu Rubena. Laba saspēle un Petersons no Asilēņa trāpa pa vārtu stābu. Gumbiņa atlec atpakaļ laukumā, cīņa turpinās. Tā kā pa vārtu stābiem skaitam metiems, tad Kaunieces neizšķirts 1-1. Sākotnē Markus Nazārovs un tagad redzam, ka vairs nekādu variantu Laurim Kārkliņam, bet pieteikam Asilēņķis. To man atliek tikai pasmaidīt, bet līdz vārtu gūmam tikt vēl nav izdevies. Nu, viņa būs Rubenē no Jākapsona. Tā atstāja laukumu. 13 minūtes, 18 sekundes aizritējušas. Un gaidam pirmos vārtus šovakar. Un
Šeptons un Haralds Apšs saspēlēs savā laukuma pusē. Mēģina Haralds iespēlēt Keišam neprecīzi. Bet arī Lielvārdei neizdodas aizsviet pret uzbrukumā. Kaunam trešās maiņas laukumā. Nesteidzīgi Rubeni saspēlēs savā laukuma pusē. Apšs netiek garām Stukānam. Bērziņš uz notiekumu pārkām robežas spēlē, bet paliek Bumiņu viesiem. Pavlovs un Nūsnē ar to pusi izdara sitienu. Pavlovs jau pēdējās spēlēs bija. Tāpēc pirmās maiņas spēlētājs, mums šodien viņš ir arī Jūrdzīgs trešajā maiņā kopā ar Jēkabsonu un Bļasu. Zemels. Urban šādu te lēnu saspēli demonstrēja arī abās spēlēs pret Valmieru. Tas man tā skiltāk palicis atmiņā gan LV līgā, gan Latvijas Igaunijas līgā. Abās spēlēs bija masa rezultāts individuāli. Matisons mēģina starp trījiem izlausties. Nu, tagad izdevās Urbanē tomēr sāraustīt Lielvārdes aizsardzību, un tas viss noslēdzās ar Matīs Celma vārtu gūmu spēles 16. Minūtē, 1-0. Kocēna Rubena ir tā, kas pirmā gūsta vārtus, un viss sākās ar to, ka Ingars Matisons uzņēmās iniciatīvu, izlozās starp trījiem pretspēlētājiem, un šeit varbūt uzreiz neizdevās rast pozīcijas, bet spēlētāji aizgāja līdz Ingaram, pēc tam piespēl Celmam. Celms pēc ātras sieniņas izspēles ar Dāvu Zēmeli noorganizē vārtu guvumu, atklājot šīs spēles rēķinu. 1-0 vadībā Kocēna Rubena. Un kārtējo punktiņu nopelna arī Dāvs Zēmels. Celmam tie ir 4. Vārti šajā sezonā, 9. rezultatīvs punkts. Arī Zemelim 9. rezultatīvs punkts, bet viņam jau 8. rezultatīvā piespēle. Un ja Matisons ir viena precīzi metiena attālumā no Kasenurma, tad Zemels ir vienas rezultatīvs piespēles attālumā no Kasenurma. Laba epizoda partam, pēc tam vēl vienreiz no asa lēņķa mēta Jēkabsons. Pogaļa metiena bloķē polis. Un pēc tam pārta metienu bloķē savukārt Dītis Nēmi. Polis piespēle uz Markus Nazaru. Neskatās Nazaros ar Fritsonu un Rubens teica pret uzbrukumā. Izgains 1-1 un Petersons. Tiem un Petersonu jau trešā lieliskā iespēja šovakar, bet pagaidām joprojām sausā Rubens aizsargs ar 4. Numuru. Šoreiz metiens pāri vārtiem. Tikpēc labākums sāc 2-1. Panākuši vadību izbraukumā pret Ķekavu no Ralfa Celmiņa piespēles ar vārtu gūmu atzīmējies Miksa Nagliņš. Mādeši, jo kurā gadījumā pēc pirmā apļa būs priekšā Ķekavai, jo pirms spēles abas komandas šķir 4 punkti. Nu, ja izdodas Mādežiem izcīnīt uzvaru arī šodien, tad tad šis pārsvars varēja kļūt jau grūti atspēlējams. Adažu raizmet no Ķekavas pat 7 punktu attālumā, un tās jau būs ļoti nopietnas pretenzijas pieteiktas uz spēlēšanu izslēgšanas turnīrā. Netiek Apšs vaļā no Jēkabsona, un pēc tam pārkāpja noteikumus divas. Neveiksmīgas epizodes debitantam īsā laika sprīdī. Es pirms pats gāju uz apspēlēšanu, apspēlēt neizdodās, un pēc tam iegrūsts pretinieks mugurā, un komanda atstāta skaitliskajā mazākumā.
brīdī, kad līdz pirmā perioda beigām 2 minūtes un 40 sekundes. Iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā lielu vārdu pēdpēju komandai. Rubenai vairākumā nekas prātīgs neizdevās. Vērosim, kas sanāks vai nesanāks lielvārdai. Kas sanāk lielvārdai, tad lielvārdai atgriezies laukumā Juris Sandis Jēgers, 27. Numurs. Pēc kājas savainojuma tika prognozēts, ka atgriezies laukumā decembrī, bet, redzam, atgriešanās spēle 17. Novembris. Bija jau viņš pieteikts iepriekš arī spēlēm, bet tajās laukumā nedevās. Tagad uz vismaz spēles skaitliskajā vairākumā Jēgers ir atpakaļ lielvārdas sastāvā, kopā ar viņu Stukāns. Žukelis, Tūtāns un Savins skaitliskajā vairākumā. Pieci spēlētāji no jebkura var nākt briesmas. Roberta Trepša sargātajiem vārtiem un uz Tūtānu mēģina spēlēt Savins. Trapos no gaisa. Stukāns neiziet piespēle līdz Jēgeram. Jāsteidz atpakaļ aizsardzībā. Celms pret Savinu. Armands spēlē noteikumu robežās, nepārkāpjot noteikumus, bet joprojām neizdodas tik pie bumbiņas un arī tagad neizdodas viesiem iegūt kontroli pār bumbiņu. Vēl minūti un 4 sekundes skaitliskais vairākums lielvārdai, bet viņiem jāspēlē aizsardzībā. Tikmēr Ķēkava panāk uz 2-2. Pret sāc bijušais lielvārdas spēlētājs Antons Žuks izdarīs rezultīvu piespēli un Krīsts Bitenbinders, virslīgas debitants, atzīmējies ar vārtu gūmu un Ķēkava pret sāc pirmā perioda 16. Minūtē 2-2. Mums Rubena sekmīgi tur bumbiņu pretnieku laukuma pusē, spēlēt skaitliskajā mazākumā, pārci krīta, tiesnesis liek celties kājās, nu Mārim. Tagad nav jāstāsas soģi virzā, jāatgūst pozīcijas, jādodas aizsardzībā, pret gadījumā pat divu spēlētāju pārsvars varēja būt viesu komandai. Vēl pieteikam daudz laika lielvārdai skaitliskajam vairākumam, 20 sekundes. Stukāns, Žukelis, Stukāns, nākmētiens Kārlim, sākšies trešdaļas pēdējā minūta. Haralds Apšu jau ceļas kājās, bet vēl 10 sekundes uz otru soliņu, Žukeļa metienu bloķē Fogels. Saņem sitienu pa nūju, Svilpnē atskan un te izgājums 2-0 un Betiens vārtī 2-0 izgājiens un 2-0 rezultāts. Māris Parts skaitliskajā mazākumā gūst vārtus 3 sekundes pirms mazākuma beigām. Saņem tur sitienu pa nūju, viens no Rubens spēlētājiem skatījās tiesneša virzienā, kāpēc nav Svilpa, bet izslēdzās no spēles gan daļa no rubeniešiem, bet absolūti lielākā daļa no lielvārdas spēlētājiem. Redzam vēl pat uz maiņu dodās viens no viesu spēlētājiem un tas noved pie tā, ka Siliņš un Māris Parts iziet divatā pret Lauri Kārkliņu. Māris izšķirās par metienu un Māris met precīzi dubultojot savas komandas pārsvaru šajā spēlē. Nu, jāsaka, Māris Parts gan rezultīvs ir bijis līdz šim. Šim viņam ir 4. Spēle turnīrā un 4. Gūtie vārti viņa rēķinā. Arī cīnās par tikšanu starp līgas 20 labākajiem punktu kojējiem. Beidzējams līdz ar to lielvārdas skaitliskais vairākums. Jā, Rubenai vairākums bija slikts, bet vismaz vairāk man netika ielaists. Nu, tad lielvārdai vairākums bija tik slikts, ka netika neizdevās iemest, bet pat beigās ielaida viņa vārtus. Un līdz ar to divu vārtu deficīts. Izstās ar tādu rezultātu varētu arī doties komandas pārtraukumā. Vēl pēdējās sekundēs Keišs mēģina iebakstīt bumbiņu Kārkliņa vārtos. Tas gan neizdodās. Un brīdī, kad uz tablo ir 20 nospēlētas minūtes, komandas dodās pārtraukumā. Rubenai 2, lielvārtā taip 0. Mēs būsim apakaļ uz spēles otro periodu. We'll be right back.
Sirs no Liepājas Elvi. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Slavenā Dakšiņa man šeit ir pierakstīts. Tad šitais ir labs, jā. 2006. gadā kļūst par Eiropas čempionu, 8. gadā Pekinā uz start, tā arī neizē. Un runā, ka gūtais savainojums ir dopinga lietošanas sekas. Nu, protams, jā, es braucu uz olimpijskam spēlēm, uz to olimpijsku ciematu, kur tev no pēc lidmašīnas var paņemt dopinga kontroli. Vai šausmīgi. Nu jā, un intervijā tu pasaki, it kā pasaki, iespraudiet sev Dakšiņu. Pamēģiniet. Vai ne? Un noskrieniet 50 metrus. Nu, jautājums bija tās, ka bija lieta, ka man bija spazms priekšēji muskuli iesildīšanas laikā. Mums pat federācijas prezidents toreiz bija uz iesildīšanas laukuma, ja? Es domāju, okay, krampi. Spazms tie krampi, ja? Es domāju krampis. Jā. Es domāju, okay, es uzlikšu teipu, iešu tur, kur atzimēties, jā, tajā kolrūmā ir tāda vēl vieta. Pamēģināšu tur, ja visu, okay, tas kriešu. Es atzīmēju, es uzlieku barjeras, saprotu, ka es vispār nevaru kāju pacelt. Un tad es neizgāju uz startu. Jā? Tad mēs es piezvanīju uz ārstiem olimpijas komandas. Mēs tajā brīdā aizbraucam uz MRT, un viņi teica, tev ir plīsums divas vietas. MRT – magnetiska rezonance. Divas vietas plīsums. Iespējams, arī Azijā. Man teica, ka es nepareizu ūdeni dzeru. Jā. Es sāku ļoti strauji zaudēt svaru. Nepareizu ūdeni? Jā, es sāku dzert ūdeni. Man teica, tev vajag ūdeni ar minerālu vielam un pamāzam dzert. O, Vitautas minerālu ūdens, bagātākais Baltijā minerālu. Nevis vienkārši tīru ūdeni, tu gribas dzert ūdeni, un tu vienkārši izskalo minerālu vielas no savu organizmu. Man krīt svars, krīt, es domāju, nu labi, es laba formā. Jā. Un tad, kas bija raksts, ka Olijāram nav tur iekšās, ka viņu vajadzēja iet starta un skriet. Es pamēģināju sev pakaļā Dakšiņu un naskriet. Uh-huh. Bet tie bija tavi vārdi, ja? Tomēr vai kā jā. Bija? Tas nebija izdomāts. Nē, nebija. Uh-huh. Lai saprast, ka kad cilvēkam ir muskuļu plīsums, ka tu nevar vienkārši uz gribas spēka noskriet. Klau, tev karjeras laikā tu biji, nu, es arī šeit piesakot tevi, tev bija tie kaut kādi skandāli, pa laikam vilkās līdz tev. Tad tev dopings, vai ne, ko tu pats šodien izstāstīji, vai ne? Tad tev šī Dakšiņa, vai ne? Tad tu biji tāds skandālists ar medijiem, ar tev tās attiecības bija tāds diezgan sasprinkts, un tur daudz nerunāja daudziem medijiem, un tie bija varbūt arī citi laiki, protams, vai ne? Tev tagad tev būtu iespējas, nezinu, Instagramā visu izskaidrot, tu došiņi tev būtu izdarījis. Facebookā tu 20. Gadā izstāstīji, vai ne, kas ir ar Covid, vai ne? Nu, klausies, nu zini, kāpēc? Tāpēc, at mums bija Daugavas stadiona remonts, nu tā, remonts, 6. Gadā. Vienkārši, man liekas, ka nokrasoja celiņus. Viņa bija ļoti ciets. Es saku, es neskriešu, jo man sāp ahilu, nu tā, nu, ļoti ciets, jau novecojas cegums. Jā. Es to pateicu, ka televīzija kādam bija. A citi sportisti, kuri man žēlojas par to, ka viņiem sāp ahilu, pateica, super jauns cegums. Un es esmu slīgs skandalists, tu saproti? Mhm. Nu, varbūt tāpēc. Mhm. Nu, ja man cilvēks apvaino viss valsts priekšē, ka man nav tur iekšas vajadzēja skriet, tad es gribu sev aizstāvēt. Nevis pateikt, jā, man nav gribas spēks, es esmu tāds un tāds, ka turists aizbraucu uz Pekinu. Es saku, man taču nav neviena sportiska terpa, lai es aizbraucu, lai saņemtu olimpijasku sporta terpa, jā? Mhm. Nu, tas ir stulbi. Cilvēks, kurš tikko jau cik gadu skrien. Tāda līmenī aizbrauc, ka turistu uz Pekinu paelpot ar to smogu, ja? Klau, tu biji emocionāls kopumā, jo tev tu tāds, pēc tiem mačiem arī daudz to emociju, kā tev ir. Man nav. Nē? Nebija tā. Vispār nē? Jo ārēji tev tie pārdzīvojumi, tur pēc, nezinu, labi, no traumas ir traumas, vai ne, bet pēc neveiksmīgi arī tu pārdzīvojumi, tās miks zonas, kaut vai pieminēt tā Dakšiņa, ja? Tas viss ir emocijas savā ziņā. Nu jā. Varbūt vajadzēja naturēt iekšā. Nu, tagad, protams, cilvēks mainās. Ja? Pieredzēja ar to, ka tagad vairāk uz tādus, ar tādu smaidu skatos. Ja? Mm-hmm. Uz Dakšņa tu ar smaidu skaties joprojām? Nu, kas?
Salīdzinājums, tas ļoti labs. Galvenais, ka viņš ir folklorizējies. Tagad viņš pārvēršas par miemu un tā tālāk. Alies, tas ir, kuram dakšiņa pakaļā. Jā, jā, jā. Tas dopingotājs, kuram dakšiņa pakaļā. Ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie. Elvī par savējiem. Esam apakaļ Kocēna sporta namā, aptuveni pusotra minūte līdz otrās trešdaļas sākumam Latvijas-Igaunijas apvienotajā floorball līgā starp Kocēna Rubena un Lielvārda Petpaipa komandām pēc pirmā perioda 2-0 vadībā laukuma saimnieki, kuriem tātad izdevās divas reizes pārspēt Lauri Kārkliņu. Redzam, kā spēles 16. Minūtē no Dāvja Zemeļa piespēles. Metiens no distances rezultīvs padodās Matīsam Calmam, bet perioda pēdējā minūtē spēlējot skaitliskajā mazākumā. Aizskrien pretuzbrukumā Gustavs Siliņš atspēle beigās uz labo malu Mārim Partam un Māris. Ceturtajā spēlē gūsta ceturtos vārtus, dubultojot Rubens komandas pārsvaru. Vēl pirmajā periodā katra komanda pareizē norībināja vārtu konstrukciju. Vispirms jau spēles pašā ievadā. No Kārļa Stukāna piespēles pa vārtu stabu trāpīja Markus Nazāros, bet trešdaļas aptuveni vidūcī vārtu stabam trāpīja arī Toms Petersons. Katrai komandai bija pa iespējai spēlēt skaitliskajā vairākumā. Vairākums abām komandām sanāca diezgan atbaidoši, nekas bīstams neveidojās, turpat Lielvārda vēl pamanījās arī vairākuma izskaņā ielaist vārtus. Mētienu attiecība pirmajā periodā Rubenai 8 mētienu, Lielvārda Petpaipa komandai saskaitīti tikai 2 mētienu pa Roberta Trēpša sargātajiem vārtiem, tā kā jāsaka, visu noteikti pamatot komanda arī atrodās iedzinējos uz rezultātu tablo. Paralēli noteikošajā Elī floorball līgas spēlē tikmēr Ķekava RB un B pret floorball klubu Sācēm Friho. Katra komanda pareizai pirmajā periodā izvirzījās vadībā, bet sākoties otrajam periodam rezultāts joprojām nešķirts 2-2. Nu, viss gatavs, lai cīņa atsāktos, lai varētu sākties spēles otrais periods. Viens no soģiem, domāju, sportnieks vēl kaut ko diskutē ar Marisu Giņko, ar vienu no pieredzējušākiem Lielvārdas spēlētājiem, kurš gan šodien pārstāvies statusā un laukumā viņu neredzēsim potītas savainojuma dēļ. Nu kā mainīsies spēle un pirmkārt kā savu spēli mainīs Lielvārdas komanda, kurai pirmais periods gaužām neveiksmīgs. Pirmā maiņa, katrā ziņā bez izmaiņām. Komandas viens no potenciāliem līderiem, komandas
pamata kapteins Jūris Sands Jēgers uzspēlēja skaitliskajā vairākumā. Tagad kāda komandas spēlē vienādu sastāvās, atkal Vilts mugurā garo treniņu tērpu. Un vismaz pagaidām 5 uz 5 neplāno spēlēt, bet Lielvārds gandrīz atvedas trešos vārtus. Taču nedaudz pietrūkst atkal Ingaram Matisonam. Labi iespēja Rubenai jau pašā periodā sākumā vēl vairāk palēnāt pārsu. Redzam, Degins aizraujās, pazaudē bumbiņu. Zemelim sanāk piespēli uz Matisonu, bet Ingars nepārspēja Lauri Kārkliņu. Cīņa turpinās pie pie 2-0 pārsvaru spēlē. Joprojām nešķirs rezultāts spēles otrajā trešdaļā. Polis. Arī otrais virknējums Lielvārdē pašlaik bez izmaiņām. Projām Matīs Pēters Polis ilgstoši ar bumbiņu. Beigās Pētersons tīri to izsit. Trepš jau meklē partners uzbrukuma iesākšanai. Noteikuma pārkāpums fiksēts Mārim Parkam ciņā ar Kārli Stukānu. Atvērumā šī epizoda, par ko arī atskanēja tiesnešu svilpe. Vecmīgi bļāsa piespēle partnerim, vieglas tvēriens Robertam Trepšam. Sons pret Keišu. Arī skaidrs, ka Rubens treners neveic nekādas korekcijas virknējumā. Nemat vairāk, ka viņiem pašlaik viss apmierina parādītajā sniegumā. Bez metiens nav precīzs. Katrumā Ritver nepacīties metiens, tad jau Lielvārdi uzsākus savu uzbrukumu. Bitmanis. Bumbiņu Zilbertam. Pirmā mājaņa laukumā kā vienai tā otrai komandai. Lādēja arī pirmajiem virkājumam pašlaik spēle diez ko nevedās. Zemelis nesanāk metiens dāvs, gan saglabā bumbiņu savā kontrolē. Meklē pretējā malā Bitman. Tomēr tur Degins uzmaspēlē sekmīgi. Degina piespēja līdz Tūtānam. Un Bitmans, protams, nesasteigs. Rubens interesēs nav pašlaik. Nekur pa galu, pa kaklu skriet uz priekšu. Dūmiņš. Siliņš labi iespēl Fogelim, bet tur priekšā Stukāns, kurš tagad viens pret četriem devies uzbrukumā un izdara vienu no retajiem Lielvārdes metieniem pa Trepšu sargātajiem vārtiem. Neme. Neveiksmes metiens Neme. Bumiņu atlicis no borta. Saņem sitienu pa pirkstiem no Nazārova Trepšim, bet Markus uzreiz
Atdodas pie vārts ar gatavai noties. Noties no žiem apturē spēli, ļaujot Robertam aiziet līdz rezervistu soliņam, saņemt tā saukto augsto. Bet skaidrs, ka Roberts, kurš pašlaik manā skatījumā ir, es pat teikšu, labākais, stabilākais vārtsargs šajā sezonā LV Floorball līgā. Atgriežas atpakaļ vārtos. Floriņš, Keiš, Roberts Floriņš arī atgriezies laukumā pēc vairāk spēļu izlaišanas. Aizņemts pamatdarbos un tādējādi izkritis bija no komandas rotācijas. Paralēlē spēlē Gotrieferu arī pašlaik rezultāts nav mainījies. Ķekam un sāca spēlē nešķirt 2 pret 2. Individuāli jaunais debitants apšu labi sāsina situāciju. Tagad arī uz viņu mēģināja izspēlēt Jēkabs Keišs, bet epizode beidz ar to, ka ir noteikumi pārkāpums. Un tieši pret apšu ir pārkāpuma noteikumi. Šeit diagonāli neaiziet bumbiņu līdz apšam, bet pārāk agresīvi nospēlē lielvārds jaunais spēlētājs Grizāns un saņem 2 minūšu noraidījumu. Diezgan muļķīgā situācijā, brīdī, kad komanda jau bija atgūsi bumbiņu un varēja doties uzbrukumā. Grizāns pārkāp noteikumus un atstāja savu komandu skaitliskajā mazākumā. Arī šoreiz netiek laukumā laists. Keišs vēl vienreiz tiek dot iespēju Mārim Partam skaitliskajā vairākumā. Par Zemeli, Celmu, Matisonu un Zilbertu. Saspēle Rubenei. Mainās pozīcijām un tieši Mārim Partam tiek meklēt piespēle. Aiziet 2 lielvārdi tieši pret uzbrukumā. Pasveidina atgriezties pozīcijās pēc pazaudētas bumbiņas. Nav precīzi tūtāns pārķē bumbiņu, 1-2. Osvils dodās uz laukumu stūri. Varēja meklēt piespēli uz Žukeli. Rūdis tur bija atsadzies viens pats pie pretinieku vārtiem. Tomēr piespēle sekoja caura aizsardzību. Vēl minūte vairākums Rubenei, kur atgūši atkal bumbiņu dodās uzbrukumā. Dāvēts, nav tie paši 5 vēlē Rubenei laukumā, bet pretuzmā lielvārta metiens bumbiņa ir vārtos Armāns Savins. Un tātad, ja vairākumā nekas neizdodas, tad jāmet vārti skaitliskajā mazākumā. Pirmajā periodā Rubenei pēc neveiksmīgiem vairākumiem izdevās iemest mazākumā. Nu, tagad arī lielvārta aizskan mazākumā pretuzbrukumā un Armāns Savins gūsta vārtus. Nedaudz arī paveicās. Vēlēs atkārtojumā Neme Savina metiens bumiņu pa vārtu stāba trāpa. Piecēlies kājās Roberts Strepš un nepaspēja norientēties. Un šķiet no paša Roberta kājas arī bumbiņu ielido vārtos. Neveiksmīgi vārti vārtsargam. Un lielvārda beidzot tiek pie savu pirmā vārtu kūma šovakar. Bet lielvārdai vēl joprojām jāturpina spēlēt skaitliskajā mazākumā. Un viņi dodās vēl vienu vārtu medībās. Stukāns ar bumbiņu tā gan tiek pazaudēta. Rubeni veik uz savu vairākumu piecinieku nomaiņu. Vēl 15 sekundes viņiem iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Bitmans saspēlēs ar Fogel, tāpatās arī Siliņš, Dūmiņš un Rihards Avots ar 95. numuru nācis laukumā. 5-5 viņš pašlaik vēl nav spēlējis, bet vairākumā tiek izlaists laukumā. Siliņa metiens līdz vārtiem bumbiņa nonāk Avots.
Agnes Ziliņš. Avots ir uz tērpa. Ir 10 labākajiem punktu guvējiem atlikšanāt pirmajā līgā pārstāvot Rubena 1 komandu, kur viņš ir ļoti rezultīvs. Regulāri tiek arī Rubens galvenās komandas pieteikumā, bet laukumā gan tiek visu notaļ epizodiski. Redzēsim, vai tagad viņam ir tiks dots spēles laiks, ja šis iznāciens arī bija tikai uz vienu vairākumu. Mums pagaidām viņš ir devies uz rezervistu soliņu tālāko galu un velka mugurā garo treniņu tērpu. Pēc tam, kad vairākums ir beidzies. Jo būs pusi no spēles pamatlaika aiz muguras. Skaists Stukāns spēlē. Kaļā no tījiem pretspēlēm mēģina nospiet vēl kādu. Saspēlē ar Pavlovu. Petersons nav parocīgi izdarīt metienu. Atvien Jākapšons, nevis Petersons. Jākapšons diagonāli iziet līdz partnerim un metiens tukšos vārtos. Andrijs Pavlovs panāk 2-2, neapmierināts Roberts Trepšu, palicis bez ķivers. Vērosim vēlreiz atkārtumā, kad atņēra šī diagonāli sarāva Rubens aizsardzību. Trepšu joprojām neapmierināts, uzskat, ka bija pārkāpums pret viņu, nu, bļas viņam uztriecās virsū. Lūk šī Jākapsona diagonāle uz Grizānu. Grizāns izdara metienu un tajā mieklī traucē vārtsargu bļas. Un Andrijs Pavlovs mēta bumbiņu tukšos vārtos. Jāsaka, ir viss no tā diskutabla situācija, bet vārtu gūmas ir ieskaitīts. Un rezultāts īsā laiks brīdī ir izlīdzināts 2-2. Grizāns nopelna pirmo punktiņu par rezultīvu piespēli. Savukārt Andrijam Pavlovam šis ir otrais vārtu gūms, tāpatās viņam arī viena rezultatīva piespēle šajā turnīrā. Gribsam neteica, ka Hermans Saviņš būs uz sestos vārtus čempionātā. Tāpēc viņš ir starp 10 labākajiem punktu guvējiem. Nu, pašlaik ar šo vārtu gūmu viņš tiek garām Artūram Jurševskim un pakāpjās uz 9. Pozīciju. Arī bumbiņu mainieki, bet augstu pret viņiem spēlē lielu vārdu un piespiež Matisonu kļūdīties un jāmet vārtos Žukelim, bet paspēj vārtos pārvietoties Roberts Trepšs. Un nepieļauj to, ka viesa īsā laiks brīdī jau pārņem vadību spēlē. Zilbergs driblē bumbiņu pa gaisu. Augstākā līmeņa spēlēs šodien Latvijā pašlaik 2-2. Tekela un Ādež šādu uzlaudu sasniedz jau pirmajā periodā. Nu, mums otrajā periodā Lielvārdi ir arī atvēzējusies uz rezultatīvāku spēli. Prakas atspēlēt divu vārdu deficītu, bet te ātri pārēja Rubenei. Un labi pieliek pārts 0 bumbiņai, bet spēles priekšnieks lido pāri vārtiem. Šķiet, ka ir gan skāras bumbiņu vārtsargs, cita bumbiņa laukumā. Tiesneši laikus pamana un aptur spēli, bet tādā cīmēs vārtu kākliņš tomēr ir skāris pārta metienu brīdī bumbiņu. Tad vēl vairāk uzslavas vārtsargam, bet arī Rubenei labi pārēja no aizsardzības uzbrukumā. Polis, neviens tiek bloķēts, un pašlaik Matīss nav sevišķi uzpilgtām epizodēm. Iespēties atmiņā cīņas pirmajā pusē, bet ir vajadzīgs laiks, tāpēc 6 gadus nav spēlējis Stukānam
Atiesnešāts priekšā noteikuma pārkāpums pret Fogeli. Nu, jautājums, kam tas nāk par labu, zinot, ka komandas vairākumā neko nevar izdarīt, bet mazākumā meta vārtus. Varbūt lielvārta sākums ir piekopt jaunu taktiku. Pārkāpjot noteikumus, lai mazākumā dotos uzbrukumā un mēstu bumiņas vārtos. Katrā ziņā Ivars Jēkstons uzreiz laiš otro vairākumu piecinieku laukumā, saprotot, ka pirmajam spēle nevedās. Otriem nevarētu teikt, ka vedās daudz vairāk, bet viņi katrā ziņā ir mazāk laika spēlēšana. Un tagad viņiem tiek dota pirmā opcija. Roberti Ihar Cāvots ar 90. Numuru saņem vēl vienu iespēju doties laukumā. Un Siliņa atspēl tieši uz Avotu. Ātras atspēl Siliņš met, kā viņš tiek galā ar šo raidījumu. Bet Bumiņa joprojām laukuma saimnieku kontrolē vēl pusotru minūtu. Viņiem jau skaitliskais vairākums. Bitmans, Fogels, vēlreiz Bitmans. Nešķis par metienu Dūmiņš, Avotam nav parocīgi izdarīt metienu. Tagad Avots met neatstādāt Bumbiņu, bet Kārpeņš atvair. Un šeit Bumbiņu tik un tā būtu dojas vārtiem secina, lai vai kā Ruben joprojām kontrolē Bumbiņu. Siliņš, Avots, Dūmiņš. Salējam trāpu vārtu priekšā Dūmiņš vēlreiz. Siliņš, Avots garām vārtiem. Garām vārtiem, bet jāsaka, ka tā šī bija labākā minūte skaitliskajā vairākumā Rubenai. Tagad daļa paspēja nomainīties, Avots vēl paliek laukumā, arī Fogels vēl paliek laukumā. Tagad arī šie divi jaunieši dodās uz maiņu un pirmā vairākuma brigāde nāk laukumā. 40 sekundes līdz vairākuma beigām. Matisons. Zemels atņem bumbiņu Celmam. Matīs smēt, bloķēts viņa raidījums. Bumbiņš krīzdams Zilberts cīnās par bumbiņu, to saglabā un pēc tam savins. Uzgrūž uz apmalas partu. Un cik to Ruben varēs turpināt uzbrukt. Vēl 10 sekundes vairākums. Zilberts diagonāli atrod Matisonu. Celms met un Celms iemet. Matīs Celms ar metienu no distances realizē skaitlisko vairākumu Rubenei un laukuma saimnieki atjauno vadību šajā spēlē, panākot 3 pret 2. Iepriekšējos vārds Rubenu gūt 3 sekundes pirms mazākuma beigām, tagad iemet 4 sekundes pirms vairākuma beigām. Matisons nopelna punktiņu par piespēli, līdz ar to viņam jau 12 šajā čempionātā. Nostiprinās viņš otrajā pozīcijā, bet Celmam 5. Vārtu gūms un 10. Rezultētās punkts, viņam 5+5. Viņš pašlaik līdz ar to jau 4. Labākais punktu kūvējs. 10 punkti arī Kenam Pānam no Spartas, bet Pānam vairāk gūtie vārti. Tā kā starp 4. Labākajiem punktu kūvējiem tagad 2 Tallinas Sparta uzbrucēji un 2 Rubenis uzbrucēji. Bet galvenais, ka Ruben ir atjaunojis vadību spēlē. Tas notiek maču 32. Minūtē. 34. Minūtē atvainojiet. Un 3-2 rezultāts arī paralēlajā spēlē LV Floorball līgā. Jo no Matīsa Kirmuškas piespēles Jānis Boroduška gūvis vārtus. Un Floorball klubs sāc panākuši 3-2. Izbraukuma spēlē pret Ķekavu RB un B. Līdz šim Ādažu komanda uzvarējusi 2 izbraukuma spēles sezonas pašā ievadā. Uzvarot savus galvenos konkurentus uz nepalikšanu pēdējās pozīcijās, uzvarot ar TV Rockets un Bausku. Un tagad ar nomināli 3. Vājāko komandu, ja mēs skatāmies turnīra tabulā, izbraukuma mači. Un Ādaži lūko tik pie 3. Uzvaras šajās 3. Izbraukuma spēlēs. Uzvarot šīs 3 komandas izbraukumā visas un uzvarot arī mājās. Nepieskaita uzvaras pār Lielvārdu, pār Rubeni, pār Valmieru. Tad Ādaši sevi ar vienu skaļāku un skaļāku piesaka, kā komanda, kas varētu debitēt Latvijas floorball čempionāta 4. Finālā.
Apš, no parocīgi izrīt metienu, to viņam trīs spēlēja apkārt. Savīns. Savīns, Manu, pietur bumbiņu, piespēlu Žukelim. Nekaņam bumbiņu tūtānci, bet pirmais pie tās ir Žukels, kurš krīt duciņā ar Andri Jēkabsonu. Tas nav Žukels, tas ir Degins, lai kā bumbiņu paliks viesu rīcībā. Tagad Žukels ar bumbiņu spēlē cauri aizsardzību. Degins Rudzītim. Ja teikam augstu. Rubens jau pirmā maiņa. Sēdz pretiniekus. Grūti. Viesu pirmā maiņai pāriet uzbrukumā, bet negaidīts metiens no distances Degina izpildījumā. Un rezultāts 3-3. Nu, nedav nekādas cerības Rubena iekarot pretinieku vārtus, bet Degins izdara raidījumu no laukuma centra un ar šo metienu netiek galā Roberts Trepš un mums atkal līdzsvars uz rezultātu tablo. Par teikt, nekas tāds neveidojās viesiem, bet tūtām piespēle un Kārlis Degins liek bumbiņu vārtos. Tūtānam 1-3 šajā čempionātā 4. Rezultatīgātas punkti līdz ar šo vārtu gumu. Savukārt Kārlis Degins gūst savus otros vārtus. Viņam arī ir divi rezultatīvitātes punkti. Nu, jo interesantāk, mēs ar to 37. Minūte uz tablo neišķirts 3-3, polis 1-3 nonāka, bet tiesniši cilvēkiem pārkāpumu un šeit tieši pašam Matīsam polim, kurš arī mūsu ekrānos. Dūmiņš, pārts. Pagels, spēlēt ar bumbu, nemiet viņam virsū. Atgūst lielu vārdu bumbu, bet uzreiz to pasaldē pēc Nazāro neprecīzes piespēles. Sapkuši, kā ir. Devis rezultāts metiens no distances, arī Fritsons pāriet pār laukuma centra līnijam, uzreiz izdara metienu, bet šis raidījums tiek bloķēts. Keišs nepieņem partneri piespēli, bumbiņš pārlis pārlaukuma apmalē. Tradicionālo rituālu piekopja. Kaspars Kreimans paņem bumbiņu, iedot tai buču un atmet atpakaļ laukumā. Nereiz vien šis rituāls ir beigās noslēdzies ar vārtu gūmu jau praktiski nākamajā uzbrukumā. Tagad arī Jēkabsons tur bumbiņu metiens boisam nedaudz garām vārtiem. Nu, gandrīz Kaspar Krēmeņu burvestību nostrādā arī šoreiz. Bet tomēr rezultāts paliek nemainīgs. Degins 3-1 pārēja, Degins bļas smetiens un bumbiņu vārtos 4-3 lielu vārtu atpēju padībā. Trepš šķietam atvairu, bet nespēja nofiksēt bumbiņu un tā atrod ceļu vārtos. Un šī bija tāpat bumbiņa, kurai iedeva maģiskās spējas Kaspars Kreimans. Un
ar Renārs un Hugo Bļas šo bumbiņu ņems sev pa piemiņu. Pirmie vārti viņam no Degina piespēles. Renārs un Hugo Bļas met bumbiņu pretinieku vārtos, gūstot savus pirmos vārtus no Latvijas Igaunijas floorball čempionātā. Tas piektā gadā dzīves spēlētājs, bet tikai šo sezonu debitē komandas rindās. Arī virslīgā viņš ir līdz šim bez rezultatīvtātas punktiem. Šis viņam vispār pirmais punkts. Spēcīgāko sabiedrībā un uzreiz vārtu guvums. Un pirmajā līgā Ogris Vilks sastāvēja šo sezonu 4 spēlēs. 13 spēlēs ir 4 vārti un 2 rezultīvas piespēles. Tikai gadā atzīmējies arī startautiskā turnīrā Latvijas Igaunijas apvienotajā čempionātā. Sāksies otrā perioda, pēdējā minūte. Pasaudē bumiņu Matisons un lielvārdā atkal var mēģināt aizskriet pretrunā. Tagad 3 pret 3. Savīns apskrien Zemeli, meties no Asaleņķa. Bumiņu šoreiz lido vārtiem garām. Cīņas rodas nemainās, bet ja Rubens sāka periodu ar 2 vārtu pārsvaru, tad tagad ir jau mīnus viens, turklāt vēl joprojām uzbruk lielvārde Polis. Pret viņu Siliņš pazaudē nūju. Polis parocīgi izspēja partneriem pa metienām, bet vēl viens metiens, kur nespēja atvairīt Roberts Trepš un Dīcis Neme. Panāk jau 5 pret 3. Nu, saslavēja periodu sākumā Roberta Trepšu, bet jāsaka, kā ir no 5 ielaistajiem vārtiem. Kā 3 noteikti varēja arī nebūt šovakar. Vairākas neveiksmīgas epizodes arī vārtsargam. Un Polis tiks pie savu pirmā punktiņa par rezultīvu piespēli. Metiens veredzēja arī jāsaka ir vārtsargs. Tur bija priekšā gan Siliņš, gan tas pats Polis. Bet laikā bumiņā atroda ceļu vārtos. Un lielvārdai jau plus 2 uz rezultātu tavlo. Cits gaita ir apmetus jau pamatīgi kūleni. Liek teikt ar poleni pirmais rezultāts punkts, bet Dicim Nemem šie ir otrie vārti turnīrā. Tāpat esam arī vienu rezultīvu piespēli, bet otrais periods ir noslēdzies. Un ja pirmajā pārtraukumā ar 2 vārtu pārsvaru devās Kocēni Rubena, tad otrajā periodā viss ir sagriezies kājām gaisā. Šo spēles nogriezina ar 5 pret 1 uzvaru lielvārdu Fatpipe. Līdz ar to pirms pēdējā perioda jau tieši lielvārdē 2 vārtu pārsvars. Mēs dodamies pārtraukumā un pēc tam vērosim, vai Rubens spēs vēl vienreiz spēli mainīt. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem. Atrast labāko playlisti.
Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu viss skatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. Tev šis stāsts ar vienvelkas līdz, vai ne? Tev it kā taisnoja, vai ne? Tu beigās vainīgs nebija. Un es atgādināšu, ka 2001. Gads tev astinīs tātad konstatē šo dopingu klātbūtni. Un beigās tavi juristi un advokāts pierāda, ka šie lova analīzes, viņas nebija oficiālas. Pareizi? Tā bija, ja? Jā. Nu, tagad, principā, es varu pateikt noslēgt šo temu. Jā. Un cerams, ka tas būs pēdējais brīdis, kad pēdējā reize, kad man piemin. Oficiāla vīde, juridiska vīde, šis gadījums neegzistē. Man neattaisnoja, nesamazināja, nav. Mm-hmm. Tā kā var teikt, mana rezumē nav tāds gadījums. No startotiska federācija ir atzinums, ka šie testi neegzistē. Mm-hmm. Viņa neatbild nevienam, tur, es neatceros tur pareizi formulējumu. Bet tajā laikā taču LOW veic līdzīgus testus arī citiem sportistiem. Es nezinu pa viņiem. Mm-hmm. Veica visi, jā, daudziem, jā. Galvenais, kas man vienīgais nepatīk šajā ziņa, ka es sev aizsargāju, un es pierādīju, un es joprojām esmu tāds slikts selvs. Jā. Un, tas tev vēl kāds līdz arī, teiksim, ikdienā kaut kur tev saka, nu, jā, tos jau tur dopingu lietotājs. Nu, jā, paris gadus atpakaļ tīsti pat ietekmē vienu lietu, jā. Un, profesionālā ziņā, jā? Nu, jā. Nu, nevis mana darba, jā, bet tā var teikt. Ja es tagad kandidēšu uz LVS prezidenta amatu, tas arī uzpeldīs, ka pa viņu nevar balsot, viņam bija, bet tas neatbilst paciesībai. Mm-hmm. Labi. Kopumā viegatlētika, cik tīra šobrīd ir no dopinga? Es to nezinu. Nu, tu jau gan jau, ka tajās aprindās varbūt netik daudz grozies vairāk, bet tomēr ir kļuvusi tīrāk kopš taviem laikiem? Nu, ja ņemt, kā bija tavos laikos? Nu, tā vienmēr bija šī gadījumi, un, man liekas, bet tagad mazāk tās lielos formas. Jā, par to arī stāsts. Jā. Tāpēc liekas, ka tas viss ir kļūts nedaudz tīrāks. Bet vai tā ir? Vai vienkārši gudrāk ir tie, kas pārkāp? Varbūt nu, citas tehnoloģijas. Jā. Nu, tagad lielos mačos mazāk. Bet mazāk arī testē, nu netaču. Bet rezultāti aug. Rezultāti aug, nu jā. Sakritums. Tikai un vienīgi. Klau, tu vari uzskatīt, Viktors Šerbatiks te pagājušā gadā sēdē, un viņš teica, ka par dopingu lietošanu, viņš teica, ja tu lieto, tev nepieķer, tu neesi vainīgs. Mums nav nevainības prezumcijas, un tas ir sliktākais. Mm-hmm. Saprot. Tu vari, cilvēks var tikt pieķerts, bet viņš var pierādīt, ka kaut kāda substance bija, nebija uzrakstīts, piemēram, un ir. Mm-hmm. Tas viņu neatbrīvo no soda, un tas ir slikti. Labi, bet nu, ja tu lieto un tev nepieķer, tu neesi vainīgs? Tev tā sirdsapziņa ir it kā netīra, bet tu... Nu, cilvēks priekš sevis viņš lem. Ja viņam tas netraucē, no... Nu, grūti, tas ir tas etikas jautājums priekš sevis. Mm-hmm. Tev ir noteikumi, ja tu viņus neparkāp. Mm-hmm. Bet kļūdas tev vienmēr ir bijušas. Ir kāds konkrēts gadījums bijis tev karjeras laikā, kur tu jūti, ka varbūt kāds no konkurentiem kaut ko lietojas? Nesaucot droši vien uzvārdus, ko tu droši vien, ka negribi, bet tā, pilnīgi godīgi, tu saki, man likās, ka nu, viņš toču lieto. Nelikas, es zināju. Tu zināji? Ja viņš man pats pateica. Par tā, jā? Jā. Iet un stāsti šitā apkārt. Jā. Kam tas vajadzīgs? Ja viņam bija viss sarunāts.
Sirs no Liepājas Selvi. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Latvijas Igaunijas floorball līgā Kocēna Rubena pēc 20 spēlētām minūtēm atradās 2-0 vadībā pret Lielvāru Fatpaipe, bet otrajā periodā sevišķi. Otrā perioda pēdējās 5 minūtēs viss strauji sagriezies kājām gaisā un pirms pēdējā perioda mainieki jau ir iecinējos ar 3-5. Mēs redzam vārdu gūmus no spēles. Otrā perioda 28. Minūtē Armands Savins skaitliskajā mazākumā panāca 1-2. Pēc tam diskutablā epizodē Andrijs Pavlovs panāk 2-2 brīdī, kad cieš Rubens Vārtsargs un Roberts Trepšs. Iespējams, arī šī epizode nedaudz izsit Vārtsargu no ritma. Skaidrs, kā vairāk izskaļā gan Matīs Celms vēl panāka 3-2. Rubens labātās 34. Minūtē, bet 36. Minūtē. Kārlis Degins palaiž bumiņu vārtu virzienā. Šometien netiek galā Roberts Trepšs. Tobrīd rezultāts kļūst 3-3. 39. Minūtē pirmos vārtus pieaugušo augstākajā līgā gūst Renārs Hugo Bļass, noslēdzot 3-1 ātro pārei. Un arī tas vēl nav viss, jo 26 sekundes pirms perioda beigām Dīdzis Neme saņem Matīs Pētera poļu piespēli. Palaiž atkal bumiņu vārtu virzienā, arī ar šo metienu netiek galā Roberts Trepšs un Lielvārds līdz ar to iegūst jau pat 2 vārtu pārsvaru. Un jāsaka arī Elvi floorball līgā otrā perioda izskaņa bijusi diezgan izšķiroša spēles gaitā starp Ķekava RB un B un floorball klubu Sāces komandām. Kad mēs devāmies pārtraukumā, tad tur 3-2 vadībā bija floorball klubs Sāds, bet atlikušajā laikā Kristaps Laugavs, Rēns Melgailis un Toms Gredzens būšu vārtus. Un arī Ķekava pagriez uz spēli sev vēlamā gultnē no 2-3, panākot 5-3 pirms izšķirošā trešā perioda. Bet mums klāt spēles trešā trešdaļa. To ar uzbrukumu sāk Rubena. Bet bitmaņa metiens tiek bloķēts. Tad prasņēja joprojām pirmā mājaņa bez izmaiņām. Gūs 2 no 3 vārtiem. Jūreiz izstīvoties Celmam. Tā to pašlaik ir par maz. Pozitīva rezultāta sasniegšanai. Celms ir iz Zemelīm. Zemelis meklē aizsargu. Aizsargu pozīcijās nolēdzis Matisons. Zemes skatās, kā dot piespēli, tikmēr gandrīz pazaudē bumbiņu. Par, kamēr uzņem apgriezienas trešā trešdaļa, par to, kas komandas sagaida turpinājumā. Rītdien tātad valsts svētkos spēles nenotiek, bet jau svētdien abām komandām spēles Elvi floorball virslīgā.
Lielvārda Fatpipe dodās uz Talsiem, lai sacentos ar Tals Novads Sportskolas Krauzers komandu. Tikmēr Kocēnu Ruben dosies izbraukumā uz Bausku, lai sacentos ar vietējo komandu. Kas attiec uz Latvijas Igaunijas čempionātu, tad Lielvārda Fatpipe komandai nākamā spēle ir ieplānota 2. Decembrī mājās pret Jogev SK Tahe Olivija. Rubenai nav zinām divu spēļu datumi, bet no pašlaik zināmajiem datumiem 29. Decembrī izbraukums uz Cēsīm, lai spēlētu ar vietējo Lekringu. Nu un šeit Kocēnu sporta namā Kocēnu Rubenai pašlaik nākamais mačs ieplānots 25. Novembrī pēc 8 dienām, kad šeit ciemosies vienīgais galvaspilsētas klubs Latvijas spēcīgākajā sabiedrībā RTU Rockets. Tas tātad par šo komandu turpmākajiem mačiem, par komandu spēļu kalendāriem. Rikards Avots šķiet, ka pirmo reizi nācis laukumā, komandai spēlējot formātā 5-5 kopā ar Bērziņu un Keišu, tā kā Roberta Floriņa vietā. Floriņš atgriezās rotācijā pēc vairāk spēļu izlaišanas, bet pirmajos divos periodos nav pienācīgi pārliecinājis galveno treneri. Un trešajā trešdaļā vieta tiek uzticēta Avotam, kurš, kā es teicu, ir starp labākajiem punktu guvējiem pirmajā līgā. Bet vadošajā turnīrā pašlaik punktiņi nekrājās. Jo spēles laiks ir krietni ierobežotāks. Ir jāveic kādas izmaiņas Ivaram Jēkabsonam. Nomainot vienu spēlētāju pret citu trešajā maiņā, tas varētu arī nedot pilnvērtīgu rezultātu. Nu, domājams, ka jo tuvāk nāks cīņas izskaņa un, ja rezultāts nemainīsies, esmu diezgan droši, ka komandas kapteins Jēkabs Keišs tomēr tiks iespēlēts pirmajā maiņā kopā ar saviem tradicionālajiem partneriem Matiso un Celmu. Lai gan daudz Zemels arī ir rezultatīvs un ceļš šajā turnīrā. Pagaidām šķiet, ka Keišs uzdotam ir tur sekmīgāks. Pitmanis. Nezinu, skaļāk un skaļāk kļūst arī Rubens atbalstītāji. Saprot, ka arī viņu pienesums ir vajadzīgs, lai komanda atgūtos. Pirmā reize, kad man sekmīgi sāka spēle, tas tam nav tik sekmīgs turpinājums. Atsimies kaut kādā mājas spēle pret Tallinas Spartu, kur ātri tika panākt 4-0, bet beigās tika piedzīvota neveiksme. Spēlēs Igaunijā gan komanda visu laiku bija vadībā. Ne uz mirkli nenonāca iedzinējos, bet te pašā laikā arī ne uz mirkli nebija tāda pilnīga pārliecība, ka 6 punkti tiks izcīnīti. Beigās gan tie ir ierakstīti turnīru tabulā. Bet šodien pārceltajā spēlē pret Lielvārda Fatpipe, kur izšķirās, kura komanda būs līderi turnīru tabulā. Pašlaik ir iedzinēja pozīcijās. Rītdien arī viena spēle Latvijas Igaunijas līgā tiks izspēlēta. Bet tajā tiksies abas Igaunu komandas Tallinas Sparta un Jogevas SK Tahe. Tallinas Sparta tur uzvarēs, tad viņi arī var pieteikt savas pretenzijas uz pirmo vietu tabulā. Jo G pašlaik divās spēlēs 2 punkti par uzvaru papildu laikā pār Cēsu Lekringu. Ja pret Rubeni palika uz nulītes, Siliņš pret uzbrukumā, pret viņu Fritsons. Spēja Ralfs apturēt mainieku uzbrukumu. Gandrīz 6 minūtes nospēlēts trešajā periodā. Un
Kamēr mēs redzam, ka Ivars Jākapsons skaidros saviem padotajiem, kā spēlē, tikmēr Juris Sandis Jēgers novilcis garo treniņu tērpu Lielvāra FTP komandā. Un, domājums, ka tuvākajā laikā tiks iespēlēts arī formātā 5-5, jo līdz šim ir spēlējis tikai skaitliskajā vairākumā. Tikmēr Ķekavā intriga atjaunojās, jo otros vārtus mačā guvis Jānis Boroduška un Ādažu komanda pietuvojusies līdz mīnus viens. Ļoti svarīgajā 6 punktu spēlē pret Ķekavu. Cīņa par vietas nostiprināšanu vai iegūšanu labāko astotniekā. Nu, ja Ķekava šodien dabū kaut punktiņu, tad ārpus labāko astotnieku tiek izstumta pērnā sezonas finālista Valmiera Becē. Paulovs atro pretējā malā Jēkabsonu. Jēkabsonu neprecīzi atspēle un Keiš. Kuddams ir krizdams, saglabā bumaņā, atskan arī tiesneša svilpa. Rubenai bīstama soda izspēle. Iepretim vārtiem Bērziņš pārāk aktīvi diskutēja ar soķi. Nu, domājams, ka tiks cauri sveikā, lai gan nedomā rimties Ritvars. Bija pārkāpums un tiesneša arī nosvilpa pārkāpumu. Tas, jā, vienīgais, ko Bērziņš šeit var panākt, ir disciplinārais sots. Bet tagad Rubenai soda izspēle pie kārkliņa vārtiem. Zilberts pie bumbiņas, tāpat arī Matisons, Zēmels. Matisons nav parocīgi izdarīt metienu. Zilberts met pa zemi un kārkliņš nosēd svārtu apakšā. Ātri ievada bumbiņu spēlē Savīns, Žukels. Nepacīzi saspēles Zilberts. Zēmels atslēja Matisonam, Ingaram nesanāk metiens. Bet pats atgūst bumbiņu Zilberts. Noteikuma pārkāpums sev tiek fiksēts Jurim Zilbertam. Pasit viņš pretinie gnūju uz augšu un no iespējas tik pie ceturtajiem gūtajiem vārtiem uz kādu laiku jāatvadās. Viens vakarumā pārkāpums pret Savinu Jurim Zilberta izpildījumā. Atspēlē Vārtsargam, bet tiesnes ļauja spēlēt turpēlēs uz skotu, ka tur bija kontakts ar pretinieka nūju bumiņai. Jēgers paklāk vēl netiek laukumā. Atsimēdzot nāks laukumā otrajā maiņā kopā ar Nazārovu un ar Poli. Tas varētu nozīmēt, ka Dīds Neme. Tiks iespēlēts citā virknējumā. Bet nu pagaidīsim. Jā, Jēgers tagad nāk laukumā. Arī Nazārovs un arī Polis. Jā, nāks laukumā. Kur spēlēs Dīds Neme. Kur šodien bijis gan rezultīvs. Dīdzim šodien vārtu gums un rezultīvu piespēle. Bet pašlaik viņš vietu otrajā maiņā dod Jurim Sandim Jēgeram. Ficēs blokētā viegli uzmetien uz vārtiem. Jēgers. Tiek atbruņots Jēgers. Bet bumiņa vārtkāli ir viesu rīcībā. Ķekava gūs sestos vārtus, Endijs Kleistraus ir bijis sekmīgs un Ķekavai divu vārtu pārsvars pret Florbo klubu stāds. Atgādumam pēdējā epizode, kur Trepš glāb savu komandu. Nu, vēl lielākām nepatikšanām. Nu, man nenāk arī trešajā maiņā laukumā. Nu, es viens uz maiņām dalīs vietu otrajā virknējumā. Būtu cauri maiņi tiks iespēlēts Jēgers. Pasakosim līdz Ravots. Netiek viņš garām Pavlovam. Keiš labi piespēlā otam. Rihards met, bet Stukāns bumbiņas ceļā.
Un pēc tam tieši Avots pārkāp spēles noteikumus. Nu, trešā trešdaļa pusē, tas var Skreimans, mums galvenais treneris. Matīs sako līdz notikumiem laukumā. Matisons atgūst bumbiņu. Celms, mēt un Celms iemēt. Matīs Celms trešie vārti viņam šovakar. Un Ruben tiek atpakaļ līdz mīnus viens. Atkal šķietami no nekā tiek gūti vārti. Atgūst bumbiņu laukuma centrā. Zibenīga saspēle, kas vainagojas ar precīzu. Komandas līdera metienu. Lūk, šī piespēle neskatoties Fritsona izpildījumā. Nē, Rudzīša izpildījumā noved pie vārtu zaudējuma. Tas nozīmē, ka mums atkal vienu vārtu spēle. Matīsam sestie vārti šajā turnīrā, tāpat viņam arī 5 rezultīvas piespēles. Ar 11 punktiem viņš ir turnīra trešais rezultīvākais spēlētājs. Un Ruben atkal atgūst bumbiņu un vadoties vēl vienu vārtu medībās. Bet tā izskatās, ka Jurslis Andis Jēgers caur maiņu spēlēs, jo tagad otrajā maiņā atkal kopā ar Poli un Nazāru ir tieši Didis Neme, kurš pirms mīkļa arī mums ekrānos. Dalīs spēles laika Neme ar Jēgeru atlikušajās 10 pamatlaika minūtēs. Neme. Tāla piespēle uz Poli. Matīs vārtu priekšā cīnās. Beigās nedaudz pārcenšas. Mans jaunpienācējs pārkāpjot noteikumus. Sīliņš Petersons. Spēlēs savā laukuma pusē, bet skatās, ka ir jādodās uz priekšu, ir jāmeklē veidu, kā atspēlēties. Šajā periodā viena gūti vārti, tas ir ļaujas pietoties rezultātā. Petersons mēta kārkliņš atsit un Nazāros uzreiz steidz pret uzbrukumā, bet viņš viens pret trījiem saglabā bumbiņu Nazāros. Nāk divi citi virsū un tomēr atbruņo. Mārkus no bumbiņas, teikt, viens pret visu piecinieku nospēlēja Nazāraus. Bet līdz vārtu gūmam, arī līdz metienam šoreiz tomēr netiek. Jo vārts kāds maiņas uzbrucējs. Bērsņam neizdodas apšalēt Paulovu. Un Paulovs pavisam nedaudz garām vārtu tālajam stūrim. Skaidrs, ka trešajā maiņā Jēkabs īsti nav pamanāms Rubens sastāvā. 5000 ierastie partneri, kuriem dalīt piespēles. Šodienas pirmā maiņa Rubenai. Sevišķaiknīgi Bitmaņa atspēle. Neiziet bumbiņu līdz Bitmanim. Zilberts uz vārtu priekšu, bet mans nav gatavs no gaisa raidīt bumiņu vārtos.
Nu, Savīns izvirza Žukeli. Žukels uz otru malu Tutānam. Oskars neaizsniedzās, kā nākas līdz bumbiņai, lai ieripinātu to tukšos vārtos. Bet, nu, katrā ziņā ļoti draudīgs pretuzbrukums viesiem. Divi pret vārtsargu izgāja. Nu, iespējams, ka Rūdis varēja arī mest pats. Rūdim nav neviena piespēle šajā turnīrā. Četri punkti visi ar vārtu bumbiem. Mēģināja tikt pie pirmās piespēles. Pārnējās Lāga neaizsniedzās līdz būtu vēl viens pretuzbrukums Nazārovs. Šoreiz ir gan Nemme, gan Jēgers, bet šoreiz nav polis. Četri uz trijām vietām rotē lielvārdai. Piespēle neatrod dūmiņu. Joprojām tūmas ar bumbiņu. Hogels caur aizsargiem. Pārts, vēlreiz Petersons. Pašlaikā viss saspēle noteikti pa perimetru. Iedīs bumiņu spēlē 6 minūtes uz pamata laika beigām. Keiš individuāli mēģina tikt pie vārta bumiņa. Nevadās saspēlē ar partneriem. Keiš pret Saviņu cīņu par bumiņu. Saviņas pārāks, bet Keiš akustī ir bumiņu. Keiš ar fintu mēģina ievēl bumiņu vārtos, bet tiek fiksēt spēlē ar augstu pacelt nuju Rubens kaptēnim. Un joprojām. Iespēja paliek neizmantota. Bubiņu trāpa borta augšu, bet laukumu neatstāja. Matisona lasa piespēle gara vārtiem, bet neatsaucās uz piespēli. Jēkabsons savukārt otra metiens tiek bloķēs. Nu, laba ofensīva mainiekiem, bet pašlaik bez paša galvenā, bez vārtu gūmiem. Un vēl vienu minūtu aizritējus un paliek 5 minūtes līdz pamatlaika beigām. Atkārtamā otra metiens, kad mums ceļā ir lielvārdas aizsardzība. Matisonam neveiksmīgs metiens, kā viņš iegūst bumiņu ātru piespēli uz Nazārovu. Nazārovs polis tiek pie metiena, bet nu šeit tur jau iepriekš bija noteikuma pārkāpums. Vēl uz novēlotu tiesneša svilpa. Kā bumiņu atkal ir mājņai priecībā Matisons. Zilberts Zēmelis. Zēmelis pagarina viņu stūrī Celmam. Celms Zilbertam. Celms aiz vārtiem piespēle Matisonam. Nu, Ingars kaut kur ir pazaudējis savu metienu šovakar spēlē. Ļoti rezultīvi nospēlē cīņas Igaunijā, bet šodien bumiņu lido visu laiku krietni pāri vai garām vārtiem. Šodien tikai viena rezultīva piespēle. Komandas rezultatīvākajiem floorballistam. Brītīgā tūs pamatlaika beigām paliek vairs tikai 4 minūtes, tikmēr Ķekava. Iespējams gūst izšķirošos vārtus. Endijs Umberts Barrus no Rēģi Melgaļa piespēles ir bijis sekmīgs. Un Ķekava panāk 7-4 vadību pret floorball klubu sāc. Ķekava ir ceļā pretī vērtīgiem 3 punktiem, kas ļaus pakāpties uz 8. vietu un nonāk tikai 2 punktu attālumā no Ādažu komandas.
Tiesa vēl neatrod Siliņu un uzreiz bīstam pārēj viesiem. Tas gan arī noslēdzas pašlaik bez metiena. Žukels joprojām gan ar bumiņu spēlē caur aizsardzību. Rudzītis. Savīns atskan tiesneša silpa. Vārtu laukumā nospēlējis Oskars Tutāns. Nu, pastāv liela varbūtība tātad, ka Valmiera šovakar izkritīs no labāko astotnieka. Nu, tajā viņiem būs iespēja atgriezties jau uz svētdienu, kad Valmiera dosies uz. Domāju, mēs nebūtu nevienku izbraukumu. Izbraukuma cīņa Irlavā. Pret komandu, kas pašlaik ieņem sesto pozīciju. Neme. Līdzs pietur bumiņu, laiks strādā viesu labā. Joprojām Bīdis ar bumbiņu. Tiens gan pa galam neveiksmīgs. Bet laiks rīt bumbiņi ir spēlē. Un arī Ivars Jākapsons nevar pašlaik izmantot 30 sekunžu pārtraukumu. Ivars Trepšev arī sāk lūkoties trenera virzienā. Vai nav laiks atstāt vārtus. Jau gan ir laiks, lai atstāvāt vienu vārdu deficītu. 2,5 minūtes. Keišs. Bērziņš. Tutāns met un Tutāns iemet 6-4. Neveiksmīga spēle Robertam Trepšam. Varbūt par garu bijis arī pārtraukums. Igaunijā abas spēles spēlē Lauris Knoks, bet šodien Roberts atsevišķās epizodēs ir glābis, bet kopumā ne tā sekmīgākā spēle. Un lielvārdi 2 minūtes 12 sekundes pirms pamatlaika beigām panāk atkal plus 2. Viss sākās ar Vitoru Bērziņu. Kļūdu, neprecīzi piespēle. Pēc tam viņš censtās sēsties bumbiņas ceļā pēc Tutāna metiena, bet Oss aizmet garām gan Vitoram Bērziņam, gan arī Robertam Trepšam un panāk plus 2 uz rezultātu tablo. Lielā mērā izšķot cīņas likteni, turpretim Ādeži gan. Ādešiem arī līdzīga situācija kā Rubenē, viņa mīnus 2, bet viņi ir no mīnus 3, tikuši līdz mīnus 2, un tur vēl pietiekam daudz laika. Matīs Kirmuška gūs vārtus, un panācis 5-7, un Ādežnieki nav gatavi samierināties šodien ar palikšanu bez punktiem. Tā vien izstās gan, ka tur spēle varētu noslēgties vēlāk nekā mums. Tā kā būs jāpasako atsevišķi pēc tam. Tiesmin ķeka uzreiz gūst arī astotos vārtus. Un Patriks Zvejnieks atzīmējies ar precīzu metienu. Un ķeka tomēr ir nolēmus acīm redzot ierakstīt savā kontā 3 punktus. Bet mums vēl tātad 132 sekundes līdz pamatlaika beigām. Rubenē jādomā, kā atspēlēt 2 vārdu deficītu. Roberts Trepšs ieņem vietu vārtos, bet jau ir starta pozīcijās, lai dotos uz rezervis soliņu, kur savukārt Jēkabs Keišs ir gatavs doties laukumā. Un Ruben spēlē 6-5, lai atspēlētu 2 vārdu deficītu. Zilberts. Drīz pazaudē bumbiņu Rubene. Un tagad arī pazaudē pilnībā, bet Trepš ir atpakaļ vārtos. Un parīpojošu bumbiņu izspēlē Stukāns, tāpēc tiesneši jādod apaļo ripulu mājņai krīcībā. Zilberts Dūmiņš, kļūdās Dūmiņš un Savīns pret tukšiem vārtiem. Savīns. Tomēr Keišs kapteins bloķē Savīna metienu. Un 2 minūšu noraidījums tikai kam? Vai Keišam vai Savīnam par neapmierinātības izrādīšanu? Varam vēlreiz katram šo epizodi. Nu, ir pārkāpums pret Savinu, bet tiesnes sakonai nefiksē noteikumu pārkāpumu. Un pēc tam 2 minūtes tomēr tiek izrakstītas, kāds būs verdikts. Beigās tomēr nav noraidījuma.
spēle. Turpināsies bumbiņi lielvārdas komandai. Bet divas minūtes netiek izrakstītas. Savins. Savins dancina Matisonu. Iebrojamīgās netiek pie bumbiņas. Ar mani sitienu pa nūju un turpinās kontrolēt bumbiņu minūte 12 līdz pamatlaika beigām. Žukels spēlē caur aizsargiem, patraucē tiesnesis Deginam, bet Kārlis tomēr tiek pie bumbiņas. Joprojām mājinieki netiek pie bumbiņas, šeit nesprotas Degins ar Savinu un vēl vien iespēju. Laukuma saimniekiem sākās gan jau pēdējā pamatlaika minūte, Keišu piespēle nav sekmīga. Žukels lielvārdieši proti pieturēt bumbiņu, arī šeit ir noteikuma pārkāpums, līdz ar to bumba joprojām lielvārdas rīcībā un vairs tikai 45 sekundes atlikušas. Robertam Trevšam jāatgriežas vārtos. Stukants atkal par ripojošu bumbiņu spēlē. Šoreiz gan tiesneši nenosvilt kļūdu. Un tas viss beidzās ar Celmu ceturtajiem vārtiem. Spēlē 5 pret 6. Mums ir intriga. 35 sekundes pirms pamatlaika beigām Matīs Celms vēl dod cerību mainiekiem izglābties šajā spēlē. Pieteikam bezcerīgā situācijā, bet tagad ir gūti vārti un lielvārdi ņems 30 sekundes pārtraukumu. Tikmēr mēs atkārtojam vērojam vēl vienreiz Matīs vārtu gūmu no Jura Zilberta piespēles. Vienlaicīgi līdz ar to ir dot iespēju arī Ivaram Jēkabsonam un Rubens komandai apspriesties, ko un kā darīt, lai glābtu spēli. Protams, lielvārdē jādomā, kā noturēt pārsvaru. Krasniņā Latvijas Igaunijas florbolīgā nešķirts rezultāts. Spēles pamatlaikā ir visnotaļ ierasta parādība. Arī šodien mēs neesam tālu no šāda scenārija. Abam komandām pa 7 punktiem turnīra tabulā. Cēsu Lekeringam 9. Kādai no šīm komandām arī būs vismaz 9 punkti, varbūt arī visi 10. Pagaidām tuvāk tam ir lielvārdi, lai būtu 10 punkti. Bet Rubenai vēl 35 sekundes, lai to nepieļautu. Trepš jau zemajā starta pozīcijā, bet pirms mācām jāteik pie bumbiņas, ja viņš to neiegūst. Līdz ar to Trepšam jāpaliek vārtos. Un Rubenai jādomā, kā tikt pie spēles priekšmeta. Degins, protams, iespēlēs Savinam, tas ir drošākais variants. Kurš vislabāk varētu pieturēt bumbiņu, tagad tā gan pie Tutāna. Tutāns garā apmālu uz priekšu Žukelim. Žukels Deginam, Degins pret Trepšu, bet vārtus negūst. Roberts ātri steidz uz maiņu, vēl 17 sekundes mainiekiem, lai izlīdzinātu rezultātu. Keiš, Matisons vai izdosies vienreiz trāpīt vārtos Ingaram, pagaidām vēl joprojām nē. Un šķiet tā bija arī pēdējā epizode. Zemels gan vēl izdara metienu, Kārkliņš atsit un spēle noslēgusies. Lielvārds Fatpaip laimīgā kārtā nosargā tomēr 6-5 uzvaru. Ingaram Matsam tā arī neizdevās trāpīt šķiet nereizi vārtu rāmī, lai gan viņam bija epizode, ar kuru viņš varēja panākt līdzsvaru. Bet Rubenai pēc divām uzvarām Igaunijā jāsamierinās ar zaudējumu savās mājās. 5-6 zaudējums pret lielvārdu Fatpaip komandu. Un tas nozīmē tikai to, ka pašlaik par turnīru tabulas vienīgajiem līderiem kļūst lielvārdu Fatpaip komanda, kuriem ir 10 punkti. Bet Rubenai mājas spēlēs 2 minimāli zaudējumi, 6-7 pret Spartu un 5-6 pret Lielvārdu. Labākie spēlētāji nepārsteidz, ka mainiekiem tas ir 4 vārta autors Matīs Celms, savukārt Lielvārdai Armands Savins saņēma balvu kā šī mača labākais spēlētājs, bet šī spēle līdz ar to ir noslēgusies un
Es daudz dedumētas un visu mūsu komandu. Sākam paldies, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau nākamajās floorball cīņās. Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem. Atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu viss skatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā.